Aiz manīm ir Tiguans ar vasaras riepām. Un te ir acīm redzams ziemenis bez redzēm. Tev ir tieši tāds pats Tiguans, tieši šajā pašā izmērā ar ziemas riepām. Un mērķis šajai konkrētai disciplīnai būs sekojoši. Pārbaudīt, cik ir saturīgi uz asfalta līkumos, kā iet vasara un kā iet ziema. Loģika saka viena, bet mēs pārbaudīsim uz ceļu. Tad braucam ar vienu konstantu ātrumu abām mašīnām un griežam līkumā. Un skatāmies, kad noraujam. Mēģinām izjust. Bailīgi ir tagad griezties uz 70. Tas, cik viņa agri aizslīdēja, tas bija kaut kas. Pauli, es pat nezinu, kur likt šo pilonu. Tas bija sanāk uzreiz pirmie 3-4 metri, kad jau bija tu sajūti. Es pats biju tā kā šokēts. Es varonīgi griezīšu, mašīnai ir ESP, viņa taču kaut ko izdomās. Bet tas bija tāds puņķis, ka drifteri varētu priecāties, ka tik viegli var iemest bez ručanas. Bet viņa aizgāja momentā šķērsām. Tas bija tā kā uz ziepēm. Tagad mēs brauksim ar vasaras riepām, to pašu vingrinājumu, ko braucām ar ziemas riepām. Dabūsim tos 70 km/h. Sāka čīkstēt kaut kur ap šo rajonu. Tas vēl nenozīmē, ka sistēmas ieslēdzās. Tad pārbaudīsim, ko Pauls sajuta. Es iegriežos, viņš tā kā turās. Līdz ar to man ātrums turpina būt lielāks nekā ar ziemeņiem šeit, kur viņš bija sabremzējies. Man savukārt no malas izskatījās tā, ka ar šo riepu tu tik droši iegāzi iekšā. Un pirmā vispār kaut kāda skaņa, kur jau sāka riepa cīnīties un turēt to saķeri, parādījās aptuveni tur, kur es pilonu noliku. Tas ir daudz. Ar ziemeni viņš tikko tu pagriez stūri, viņš pakaļ aizgāja. Bet te viņš ļaujot no 70 griez stūri, šitā vietā būtībā klusējot aizripojas. Jā, šeit cik varētu būt metri, kā tev liekas? Kad 15, 18. 15 metri, jā. Un tas vēl ir uz asfalta, starp citu, kas vēl nav tur saulē uzkars. Tur, ja mēs tik dažādā leņķī varam dabūt saķeri, tas nozīmē, ka vasaras riepa uzkrītoši strādā. Tā ir milzīga. Tas te nav 2 metri bremzējot, tas ir konkrēti. Jā, sanāk braukt ziemas riepu vasarā. Dažādu iemeslu pēc. Vidēji ziemas riepām ir šis rādītājs kaut kur šajā dzeltenajā zonā. Tā neripošanas daļā. Jo viņai ir rupjāks protektors, lielāka rites pretestība, mazāk tā degvielas ekonomija. Jā, var sastapt, ir labāk, var pat vēl sliktāk. Jā. Un priekš ziemas riepas savukārt tas ir normāli, jo viņai cits funkcijas pamat. Bet vienkārši, ja tu brauks ar ziemeni vasarā, tev vairāk rīs degvielu. Tik vienkārši patiesība. Tagad mēs braucam ar ziemas riepām, vienu apli pastīsimies, kā viņas iet. Tagad jau kauts, tās ir ziemenes, rēķina pats. Bet tāda peldēšana jūtās, ne? Bet puņķis ir, protams. Tu nevari tik agresīvi pa pedāli spiest, jo tu jūt, kad tā riepa tā kā sāk peldēt, un tu nevari tik asi viņu darboties. Zini, kas ir līkumiņo, šiten jau ir vidus ir ciešāks. Parauts skuiņa, dzištie lanovīts ir parauts uz āru. Tu forši aktīvi brauc, malacis, bet šitas, ko tagad izdarīt, tas paliks gumijai visu laiku. Tagad laidīsim ar vasaras riepām. Vasariņa. Vasara tikai sākās. Viņš daudz klusāk brauc, nav tās kaukoņas nenoraujās. Es vēl neesmu dzirdējis labāk turās. It kā mēs braucam diezgan ar lielāku centra bēdzi. Jūti ir tas tā kā atstājies beņķī, bet nav nekādu liekošo te riepu trokšņu, ka viņam būtu limits. Vispār nav pilnīgi cita. Štēlēm mēs braucam stipri ātrāk nekā pirms tam. Un ir tāda droša un klusa sajūta. Pilnīgi daudz drošāk, agresīvāk, precīzāk var bremzēt un trāpīt tā kā tur, kur tu vēlies, nevis apmēram peldēt, kā tas bija ar ziemenēm. Tā kā, mēs varam dabūt kā kauts, bet tas ir ļoti vēlāk nekā ar ziemas riepām. Nav kaifa braukt ar ziemeni vasarā, tas ir skaidrs. Vajag tupot. Tā ja tu izbaudīji. Jā, tā kā izdevi ir izmisums, tu tur baigi tāda puņķēna mašīnas stūrē, viņa jau tā kā riņķī negāžās, galīgi prom neslīd, bet tas viss ir tāds šausmīgi aptuvens. Un, ja tu mazliet ar iztēli strādā, tad tā ziemas riepu braucot vasarā, tu saproti, ka tava nauda tek pa maka stūri ārā. Tu vienkārši dils nauda. Sev zaudējums. Klausies, līkamies augt, tagad mums ir 3 vienādas mašīnas. Kas būs tālāk? Ko darīsim ar 3 vienādām mašīnām? Tālāk mums būs sekojoši. Mums ir 3 dažādi izmēra diski ar riepām.
Visi atbilstoši katalogam. R18, R19 un R20. Ko mēs varam it kā pateikt to diska izmēru pret to gaļu, mērot solās, bet pasmēs vienkārši tā apmēram nezinātniski, cik tas būs centimetros, cik atšķirās. Bet tā, pa vienkāršo es ceru, brūtā, plus mīnus daži mani milimetri. tautu nenorakstīs, ka es te... Jo, diezvēl mēs mēram baigi labi ar lokanu plasmas, bet, apmēram uz aci skatāmies. Plus mīnus. Tātad balons ir ap 12 centimetri. 12 centimetri. Gandrīz, jā. Šie ir lielie ripuļi uz R20. Tad tev vismazākā gaļa būs. Teorētiski, jā, un praktiski arī. Cik mums te sanāca? 97, gandrīz 10 centimetri. Tas ir 2 centimetru starpība. 2 centimetru starpība. Šie mums ir vidējie diski. Zelta vidusceļš, kā tu 19 soli diski. Tad arī gaļai jābūt vidējai. Es teiktu ap 11, tā matemātiski sanāk, ja? 10,8. Tas ir tad. Tagad mums no colām jāpēr centimetros. Tad tieši tā sanāk, katrs šis cola uz diska ir centimetrs uz šito augstumu no diska līdz riepas virsmai, kur strādā. Šis ir tāds pižonu variants. Lielie diski, visvairāk alumīnija, vismazāk gumijas. Jā. Pārbaudam, kāds ir izjūts ar 20-niekiem. Te var bremzēt vēl ar rezervi. Es ļoti maigi nogrezēju. Bet tiem, kā patīk ikdienā dinamiska braukšana, tad ar lielākiem ripuļiem, ja gumija ir platāka, zemāks profils, viss ir stabilāk nekā uz ķepām. Palmieņi nāc var pa grantu. Asfaltu mums labi gāja. Patīk, kā lielie diski, kā viņi uzvedās pa Latvijai raksturīgo augstsegumu. Tur tā kā bišķi pasit cauri tajā asajā bedrītē. Es teiktu, pa granti tas nav gluži varbūt tas, ko var braukt uz laukiem pa granti, bet pabraukt var, bet tas skaņas, man liekas, ir aktīvākas nekā mēs braukt ar bišku burbuļainākām, klusākām riepām. Tev ir lielāka ripuļa, tev vairāk jāstāst šādām šķērsuniskām bedrēm uz grantā, tā jāskatās vairāk uz akmeņiem gar malām, tev vieglāk ir kaut kur pārsist to riepu, ja nav vietas, kur amortizēt. Viņa arī ir skaļāka, jo viņa ir vajadzīgs lielāks spiediens, lai viņa bum to bungu efektu vairāk taisa. Tā kā komforta noteikti nav no tā. Vairāk ir tas stils un skats, bet arī uzvalkā nav siltāk kā džemē. 18 sols, visdrīzākais arī no rūpnīcas ar tādām bremzēšana žvakāka bišķi. Viņš tā mīkstākais, gan arī ABS ieslēdzās bremzēšana. Līkumā ir klusi, mierīgi, bet tā prognozējumi tumīgi, bet tumīgāk. Nav tik precīzi tas tur kā lielo ripulu, bišķi pat nes ārā līkuma beigās, jā, viņš netimās tik labi. Pamēģināsim kā ir pa grantu, bro. Man prognoz, ka vajadzētu būt daudz labāk. Jo, tur nav bija tanks, tur vispār nekas nav. Granti šitas ir daudz labāk. Jo šitas ir visi latviešu rallijas braucot uz laukiem. Tas ir tas, ko vajag. Pa granti bija ļoti garšīgi. Ko, aiziet ar 19 sols. 19 soli. Kāds sajūts? Viņa tāda mīksta, viņš tā kā koriģējās pašās beigās tās sūreša trajektorija, jo... Tā ir tas burbulis, ne? Jā, bet viņš ir ļoti līdzīgs tam 18-niekam pēc tā, cik viņš tā kā grib klausīt vai neklausīt. Tā es teiktu, tā kaucam jau bišķi. Un tāds vidiņš tāds, es baigi tā kā kaut kādas īpašības no tā. Uzreiz vienojas otru. Jā, bet... Tas zelta vidusceļš kaut kur tā arī jūtās. Brauksim pa grantu, pastīsimies, ko viņš dar savos apstākļos, kādos tā mašīna vispār ir domāta. Tad tas ir maziņš, zebegloši bezceļš, bet grantēts ceļš. Tur visā. Klausies, tas lielie diski mums izsita cauri, šitas arī nesita cauri, ir ok. Vajag iet salīdzinoši. Bet man to tie 18-niekiem pa grantu stipri labāk patīk.